Labvakar! Šovakar parunāsim par kalciju un tā lomu organismā. Es iztūkoju Natālijas Pavlovas webināru. Viņa ir strādājusi par provizoru aptieku tīklā ar vairāk kā 30 gadu pieredzi. Mani sauc Inga Kļaviņa, esmu kompānijas APL Go izpildu direktore. Šeit arī savā sākuma ievadā gribēju parādīt ar bildēm, kādas izskatījos ienākot kompānijā un kādas izskatos šobrīd. Nu, šobrīd gan ne, pusgadu atpakaļ Moldovā, bet nu jā, tas izmaiņas ir manāmas acīm redzami. Kalcijas un tā loma cilvēka organismā. Tātad kalcijas mums ir nepieciešams visa organisma darbībai. Sevišķi tas ir vajadzīgs muskuļu darbībai, kaulu sistēmas darbībai, asinsrites darbībai un nervu sistēmas darbībai. Kas tad ir kalcijs? Kalcijs ir pēc ķīmiskās tabulas ir otrās grupas elements 4. Periodā ar atomu numuru 20. Parasta viela kalcijs, mīksts, ķīmiski aktīvs, sudrabaina, balts, tīrs metāls. Tīrā veidā pirmo reizi iegūts 1808. Gadā. Struktūrais makroelements viņš skaitās vielu daudzuma ziņā organismā. Viņš ir visvairāk mums tātad visur gan kaulos, gan asinsritē, gan nervu sistēmā, kā jau redzējām. Kopējais kalcija daudzums pieaugušam cilvēkam ir vairāk kā 1 kilograms. 99% kalcija atrodas zobos un kaulos, un 1% ir visos pārējos orgānos, audos un bioloģiskajos šķidrumos. Un diennakts deva pieaugušam cilvēkam kalcija būtu 1000 līdz 1200 mg. Kalcija nozīme organismā. Tātad kalcijas atbild par kaulu un zobu stiprību, ietekmē vielmaiņu, asinsrecēšanu, regulē arteriālo asinsspiedienu un sliktā holesterīna līmeni. Atbild par nervu signālu padevu muskuļiem, nomierina nervus, nodrošina ādas, matu un nagu veselību un skaistumu, regulē kuņģa sulas skābumu un kuņģa veselību, piedalās īsās atmiņas izveidē, piemīt pretiekaisuma un antistresa un pretalerģiska iedarbība. Un kalcija klātbūtnē notiek vairāk kā 300 bioķīmiskās reakcijas. Kā tad organisms saņem to kalciju? Organismam ir divi kalcija iegūšanas veidi. Viens ir, kad mēs lietojam kādus produktus vai piedevas vai ēdienu, kas satur kalciju, un tādējādi mēs viņu uzņemam. Otrs ir, kad kalciju izmanto no citām vietām organismā. Jā, ar kalciju ir tā, ka ja trūkst organismā kaut kur kalcijas, tad viņš paņems no kauliem, paņems no zobiem, lai nodrošinātu minerālu pietiekamību daudzumu asinīs un nodrošinātu organisma funkcijas, kuras atkarīgas no kalcija. Ja organismā kalcija līmenis normalizējas, tad arī pamazām atliekās atpakaļ tas paņemtais tā kā no kauliem tas kalcijas. Kalcija avoti tad ir. Ir dzīvnieku izcelsmes kalcija avoti, tas ir piens un piena produkti. Pienā tā tad ir 113 mg uz 100 g kalcija. Piena produktos sevišķi sierā ir 750 mg uz 100 g. Olās ir 27 mg vienā gabalā kalcija. Sardīnēs ir 420 mg uz 100 g un lasas ar mīkstajām asakām, tādā lasie arī ir kalcijas un no šprotēm vēl iegūstam arī ļoti daudz kalcija. Un tad ir augu izcelsmes. Tātad tā ir laminārija, tās ir tad jūras aļģes, kur mēs iegūstam kalciju. Tad ir rieksti, mandeles, lazdu rieksti, pistācijas, grieķu rieksti un sēklas. Pupiņas, soja, brokoļi, mārutki, pētersīli, lociņi, vīģes, hurma, āboli, dateles, žāvētas, aprikozes, rozīnes un apelsīni. Un tātad arī patakā ir kalcijs, pataka ir kukurūzas sīrups,
Vienā teikarotā ir 170 mg. Labākais kalcija avots ir augi, zaļumi, rieksti, sēklas. Tātad šis kalcijs vislabāk organismā uzsūcas. Augu kalcijs pilnībā uzsūcas organismā, kā jau es teicu, un nekur neuzkrājas, nerada akmeņus. Katrs augs satur vitamīnus, makro un mikroelementus, kas palīdz kalcijam uzsūkties. Labākais kalcijs vispār ir augu kalcijs, kurš nav izgājis nekādu apstrādi. Tātad pataisno no auga, kuru mēs iegūstam, tas ir pats labākais mūsu organismā. Kalcijs, ko satur dzīvnieku valsts produkti, var izraisīt kuņģa un hormonālās darbības traucējumus un dažādas alerģijas. Un tātad visbagātākais augs, kurā ir vislielākais kalcija daudzums, ir sezama sēkliņas. Tajās ir visvairāk kalcija, 1000 līdz 1500 mg uz 100 gramiem. Kalcijs organismā uzsūcas kopā ļoti labi, ja ir magnīs blakus, tad viņš palīdz uzsūkties labāk. Un sezama sēkliņās tātad ir gan magnīs, gan kalcijs, un tātad arī no sezama sēkliņām mēs saprotam, ka vislabāk spēj uzsūkties šis kalcijs. Viss dabā ir iepriekš paredzēts un pārdomāts. Lai labāk kalcijs uzsūktos, palīgā nāk dažādas vielas. Un tie ir fosfors, magnīs, cinks, kālijs, jods, olbaltumiem bagāts ēdiens, citronskābe, tātad mazliet skābuma organismā, laktoze, kas ir piena cukurs, vitamīni D, K un B. Un vislabāk kalcijs, kā izrādās, visaktīvāk uzsūcas tieši naktīs, tāpēc sieriņu vai, nu, mūsu gadījumā slaidiņu labāk ēst vakarā pirms miega. Bet, nu, arī ir lietas, kas traucē kalciju uzsūkšanos. Tā ir ikdienas kafijas dzeršana, DBK vitamīnu trūkums. Kalcija deficīts saņemtajā barībā, ja mēs ēdam barību bez tā kalcija, vai tur ir ļoti maz viņa. Ja mēs badojamies, ievērojam tādas diētas, kur nav sabalansēts uzturs, ja ēdam daudz cukuru vai sāļu ēdienus. Tātad arī traucē uzsūkšanos arī veģetārisms vai rokdziedzera problēmas, kuņģa zarnu trakta problēmas, kaitīgie ieradumi, kas ir alkohols un cigareti un pīpēšana, grūtniecība, barošana ar krūti, menopauze un, protams, mazkustīgs dzīvesveids. Šis viss traucē uzsūkties kārtīgi kalcijam organismā. Kam tad ir ieteicami kalcija preparāti? Nu, kalciju ir jāuzņem tiem cilvēkiem, ja to nepietiekami uzņem ar barību, tātad atsevišķi ir jāuzņem vēl kalcijas. Ja nelieto vai mazlieto pienu un pienu produktus, pie D vitamīna nepietiekamības, tātad arī tad ir jālieto kalcija preparāti. Pie paaugstināta kalcija lietošanas vajadzības sievietēm pēc 50 gadiem, tātad menopauze, kad iestājās, tad ir pastiprināti jālieto kalcijas grūtniecēm vai barojošām mātēm, tātad arī bērniņam aiziet viss. Un vīriešiem pēc 70 gadiem, kā arī pusauģiem, kad viņiem kauli aug visvairāk, tas ir no 10 līdz 16 gadu vecumam. Un kādus preparātus tad izvēlēties, lai uzturētu savu veselību? Iesim uz aptieku un pirksim zāles, vai meklēsim uzturbagātinātājus, vai ķersimies klāt tautas medicīnas līdzekļiem. Kā mēs darīsim? Mazliet ieskatīsimies, kas tad ir zāles. Zāles, vai arī savādāk viņus sauc arī medikamenti, ir jebkura bioloģiska aktīva viela vai to salikumi,
kas uzrāda īpašības, kuras vajadzīgas, lai ārstētu cilvēku un dzīvnieku slimības. Lai veiktu šo slimību profilaksi, kā arī jebkura viela vai vielu salikums, ko var izmantot, lai ievadītu cilvēkiem vai dzīvniekiem, vai no ar mērķi atjaunot un uzlabot, vai pārveidot fizioloģiskās funkcijas, izraisot farmakoloģisku, imunoloģisku un metabolisku iedarbību. Vai noteikt medicīnisku diagnozi. Nu, tas ir pēc Wikipēdijas, kas tad ir zāles. Un tā tad zālēm visām arī pirms lietošanas medicīnas nozarē, pirms nonākšanas aptieku tīklā, viņām visām ir jāaiziet klīniskie pētījumi un jāsaņem lietošanas atļaujas. Mēs jau arī citreiz paskatāmies kādreiz, ka nopērkam zāles, kādas tur tās anotācijas nāk līdzi, tur ir veseli laikraksti bez mazai salikti tai vienā mazajā kastītē. Zāles. Tātad izejvielas, ko kā blakus produkts vēl izmanto zāļu ražošanā. Ir dzīvnieku dziedzeri un orgāni, tauki, vasks, mencu aknas, aitas vilnas tauki un citi. It kā nekas traks, vai ne? Tālāk vēl izmanto zāļu ražošanā pārakmeņojušās organiskos materiālus, naftu un tās pārstrādes produktus, akmeņogļu pārstrādes produktus. Tad tur liek iekšā vēl visādus neorganiskos savienojumus. Un tur iekšā ir visi iespējami organiskie savienojumi. Lielās ķīmijas, farmas, rūpniecības produkti. Tātad. Un vēl tur ir iekšā izrādās arī augi, lapas, zāle, ziedi, sēklas, augļi, mīza, saknes un to pārstrādes produkti. Taukainās un ēteriskās eļļas, sulas un sveķi. Jā, interesantu buķeti mēs saņemam lietojot zāles. Kas tad ir bioloģiski aktīvās piedevas? Bioloģiski aktīvās piedevas ir tās piedevas, kas jālieto klāt pie uztura. Jālieto kopā ar ēdienu vai arī ir jau pievienotas pārtikas produktos. Citreiz zinām, kad ir nopērkam tur kaut kādas auzu pārslas jau vai Kelloggs. Tagad ir Kelloggs, jā, ar pievienotiem vitamīniem vai kakao. Bioloģiski aktīvās piedevas ir vairāk kā uzturs un tās nav zāles. Viņas nevar lietot tikai tās, jo ir jālieto vai nu zāles vai kopā ar bioloģiski aktīvajām piedevām. Tā, bioloģiski aktīvās piedevas izmanto arī kā papildu savots bioloģiski aktīvajām vielām, šķiedrvielām, vitamīniem, minerālvielām, amonaskābēm, lai novērstu to trūkumu un bagātinātu uzturu. Nekādu standartu to ražošanā nepastāv, nekādus klīniskos pētījumus arī šo bioloģisku aktīvu piedevu ražotāji neveic. Un visa kvalitātes kontrole noslēdzas ar to, vai tie atbilst pārtikas produktu kvalitātei. Un tagad mazliet par epildražajām. Tās nav zāles, tās nav bioloģiski aktīvās piedevas un arī ne diētas piedevas. Tā ir šūnu barošanas produkti ar noteiktu funkcionālu darbību, izgatavotas pēc unikālas akumulīta SEV tehnoloģijas, kur katrs augs pastiprina, darbojas sinerģijā, pastiprinot viens otru darbību. Un arī vēl tā tehnoloģija slēpjas tajā, kā tie ekstrakti tiek izvilkti no tiem augiem. Tas ir 100% dabīgs, pilnīgs dabas produkts, 100% kvalitatīvs un 100% efektīvs. Nav ierobežojuma lietošanā, nav ne vecuma, ne pēc vecuma tur kaut kādi ierobežojumi, ne pēc daudzuma. Nekaitīgs, nepiemīt blakus efektu, vienīgie blakus efekti, ko var saņemt, tas ir gaidot vienu rezultātu, tu saņem citu rezultātu. Nu, tas saucās tā kā blakus efekts, tas tā kā man piemēram, ja es nācu sakārtot savu veselību, un bonusā ieguvu lielisku figūru, ja atbrīvojos no 11 kilogramiem. Nav arī nekādas kontraindikācijas. Kārtīgi nostiprina imunitāti, baro mūsu organismu, attīra, atjauno, dziedina un dāvā mūsu organismam pretnovecošanās īpašības. Un
Lai ko arī neteiktu, APL dražējas visu laiku iziet visādus pētījumus, un tātad jaunākie pētījumi pierāda APL produktu efektivitāti. Kāda tad ir to darbība? Darbība ir, kad attīra organismu, atjauno organismu šūnas, darbības visos līmeņos, gan kā vielas darbojās, gan informatīvajā, gan enerģētiskajā līmenī, un vēl plusā pabaro šūnas. Sastāvs tātad dražēju. Galvenās sastāvdaļas ir mikro, makro elementi, organiskās vielas, vitamīni. Kā palīgvielas mums ir cukurs, no kā glikoze ir 80% enerģijas, no kuras mēs iegūstam. Viena dražēja satura 0,5 gramus cukura. Tas ir 2 kilokalorijas. Tad vēl palīgvielas ir karamele, glikozes sīrups no kukurūzas cietis. Tā ir tā palīgviela, kas sastāv no glikozes, fruktozes, maltodrekstrīniem, dziļās šķiedras, dabīgi un nekaitīgi filtri, kas izvada šlakvielas un radionuklīdus visus no organisma. Vēl ir klāt garšas piedevas, tas ir citronskābe, bet tas arī viss ir no dabīgais, no augiem iegūtais. Krāsvielas, augļu nogu ekstrakti un aromatizatori, kas ir arī dabīgie ekstrakti. Dabīgi aromatizatori no augu ekstraktiem. Karamele un cukurs nogādā ārstniecisko vielu ekstrakta kompleksu līdz katrai šūniņai, nodrošinot dražēju ātru izkušanu un augu ekstraktu uzsūkšanos šūnās. Tātad blakus efektu nav dražējām. Un kā mēs viņus lietojam? Mēs viņus lietojam, paņemam zem mēles, paliekam dražēju no turienes, labās vielas ātri caur receptoriem nonāk asinīs un tiek ar negatīvā jona palīdzību tiek nogādātas pie pozitīvajām šūniņām, kuras ir slimās šūnas, un tiek dziedētas tās. Mūsu dražējas vēl ir ļoti gudras, viņas arī pašas atrod, kurā vietā, kas ir jāatrod tās slimās šūniņas. Lūdzu, nākamo slaidī. Kurās dražējās tad ir kalcijs? Kalcijs ir visās dražējās. Tikai nu kurās vairāk, kurās mazāk. Šodien apskatīsim trīs dražēju veidus, kuros viņas ir visvairāk kalcijs. Tātad pirmais būs slaids, pēc tam groviņš un tad happy. Slaid. Izbaudi kustību prieku. Šajās dražējās ir iekļauti 7 augu ekstrakti. Tas ir harpagofīti, zaļā tēja, lakrica, kurkuma, meža zemenes, bumbieris un ingvers. Slaida priekšrocības. Uzlabo muskuļu kustību, stimulē sinovālā šķidruma izstrādi, atjauno un nostiprina cīpslas, saites un ādu, stimulē kalogēnu un elastānu sintēzi, aizkavē skrimšļaudu noārdīšanās procesu locītavu pampumu, pātrina kaulu un locītavu saaugšanu pēc traumas, lūzuma vai ķirurģiskām iejaukšanām. Apskatīsim divus augus, kas ir šajās dražējās. Tas ir viens no tiem būs bumbieris. Tajā bumbierī ir ļoti daudz fosfora, kas ir 12 mg. Un otrais tad ir kalcijs, 9 mg. Un vēl ir vitamīni B, C un E. Ko tad dara bumbieris? Noņem iekaisumu locītavās, cīnās ar osteohondrozi, ir pret onko saslimšanām, visām onkoloģiskajām saslimšanām. Tā tad ēdam bumbierus. Un arī meža zemenes. Tajās kalcijas ir ļoti daudz, 40 mg uz 100 gramiem. Ko tad dara meža zemenes? Padara ādu veselāku, arī ne tikai ādu, bet arī matus un nagus. Un tos arī vēl stiprākus padara. Uzlabo kaulu kustīgumu, izvada urīnskābi un toksiskās vielas no organisma.
Tātad divi augi un paskatieties jau, cik daudz viņi dara mūsu organismam. Grows. Ikdienas vitamīnu balans. Šis produktiņš mums ir vairākus gadus pēc kārtas, jau ieguvis populārākā imunitātes produkta pasaulē nosaukumu, jo ir viens no labākajiem. Arī es to atzīstu. Un viņā ir 320 antioksidanti, kas arī ir ļoti svarīgi mūsu organismam. Un vēl šī produkta sastāvā ir 13 augu ekstrakti. Tātad tur ir olīves, ehinācija, astragals, ganoderma, vitānija, dzērvenes, mellenes, granātābole, upenes, aloja vera, fizālis, pīlādzes sarkanais un tragandzirņi. Kādas tad ir grovu priekšrocības? Tas normalizē labo vielu daudzumu organismā, nostiprina mūsu imunitāti, nostiprina organisma pretošanos sezonālajām saslimšanām, ir imūnmodulators, nostiprina aizsardzību pret vīrusiem, likvidē iekaisumu un pampumu procesus organismā, palielina imunitātes spēju un spēku pretoties apkārtējās vides ietekmei uz organismu, pastiprina organisma antioksidatīvās un adaptogēnās īpašības. Tātad tie antioksidanti tomēr dara brīnumlietas mūsu organismā. Ledeņu grovu sastāvā, tātad apskatīsim augus granātābols. Granātābolā ir 10 mg kalcija uz 100 gramiem. Tas ir ieteicams cilvēkiem, kam ir liela fiziskā slodze. Tātad tiem, kas sporto daudz, kas fiziski daudz strādā, tiem ir ieteicams lietot uzturā granātābols. Un granātābols palīdz arī pie osteoartrīta aizkavēšanas un lieto artrītu ārstēšanai. Sarkanais pīlādzes satur kalciju 2 mg uz 100 g. Tajā ir arī vitamīni A, vairāk nekā burkānos, B1, B2, C vitamīns, vairāk nekā upenēs, E vitamīns, K vitamīns, P un PP vitamīns. Pīlādzim tātad piemīt pret iekaisuma īpašība un labi palīdz pie artrīta un reumatoīdām sāpēm. Tad arī pīlādzi var palietot rudeņos. Vispār rudeņos, jā. Rudenī iesaka vispār augustā iziet, nu, pirms septembra, jau pirms 1. septembra, tad, kad bērniem sākās skola, pirms iešanas uz skolu iesaka iziet kursu groviņa, padzert pastiprināti, lai tie visi vīrusi un visi iet garām baktērijas, visas, lai nenes bērni mājās. Un tātad pēdējais produktiņš ir Happy. Happy, esi laimīgs šeit un tagad. Tajā ir 12 augu ekstrakti. Vitānija, kumelīte, kurkuma, ginkgo biloba, pasiflora, lakrica, ingvers, karpagofīts, kaņepju sēklas, banāns, bumbieris un smilšērkšķi. Nākamo slaidiņu. Happy priekšrocības. Kādas tad mums ir? Happy atbrīvo mūs no ikdienas stresa, depresijas un trauksmes, noņem spriedzi un nogurumu, nomierina un tonizē vienlaicīgi, uztur labu apetīti, uzlabo vienu vielmaiņu, palīdz noregulēt miega režīmu, miega un nomoda ciklu regulē, atgriež mūsu realitātē, ieslēdz un koncentrē apziņu, palīdz koncentrēties. Atbrīvo no hroniskām un neirotiskām sāpēm un palīdz noregulēt sievietēm pēc menstruālo ciklu. Ledenis Happy sastāvā ir ingvers, kurā ir 16 mg uz 100 gramiem kalcija. Ingveram piemīt pret iekaisuma īpašības, ārstē locītavu sāpes, artrītu, artrozi, palīdz pie locītavu un muskuļu sāpēm, veicina locītuvu kustīgumu. Un otra sastāvdaļa ir harpagofīts,
Tajā gan nav uzrādīts, bet ir kalcijas iekšā, cik daudz. Tam piemīt spēcīgas reģenerācijas spējas, ārstē kaulu muskuļu sistēmu, labi noņem sāpes pie reumatisma pret iekaisumiem locītavās. Es zinu, ka arī šis augs ir arī slaida. Nu jā, es taču lasīju, ir slaida arī sastāvā harpagofīts. Tāpēc viņš, redziet, daudz dara mūsu locītavām. Bet ko tad mēs izvēlēsimies? Ņemsim zāles, varbūt iesim ārstēsimies. Ņemsim bioloģiski aktīvās piedevas ar cerību, ka kādreiz kaut kas palīdzēs. Vai ņemsim EPL dražēs? Kā jūs domājat? Es izvēlos EPL dražēs. Bioprodukti, viegli, ērti, lietojams, ātrs un efektīvs produkts. Izveidots ar unikālu tehnoloģiju, satur tikai drošas sastāvdaļas. Kāpēc tad vēl mēs izvēlamies EPL? EPL dražējām piemīt tāda iedarbība, ka viņām ir augsta bioloģiskā aktivitāte, attīra no toksīniem un patogēniem organismu, tiek saņemtas visas nepieciešamā šūnu barošana, tie ir dabīgi šie produkti un nekaitīgi, maksimāla ātra vielu piegāde šūnām, tātad īpaši tie produktiņi, kas ir ātras iedarbības, piemēram, ice un stopiņš, ja, mēs varam just ļoti ātru iedarbību. Ja, itsevišķi ice, kad dedzina kaut kuņģis vai ko, tur pāris minūšu laikā un tev šī problēma ir pazudusi. Aizsardzība šūnām un visam organismam, veselīga skābju sārmu līmeņu uzturēšana, tātad pH līmeni viņš mums regulē organismā, vielmaiņas atjaunošana, imunitātes stiprināšana, atjauno saikni ar orgāniem un to sistēmām, jo lietojot zāles, tad mēs šo saikni ar orgāniem pazaudējam kādā veidā, jo organisms mums signalizēja, kaut kur kaut kāda problēma sākās sāpes. Viņš sāp, mēs neliekamies nezinis. Un tā arī mēs pazaudējam šo saikni, bet tā problēma jau nekur nepazūd. Vienkārši tas signāls vairs nenāk pie mūsu smadzenēm, kad tur kaut kas notiek un kad vajag steidzam arī risināt. Tātad lietojot dražēs, mēs šo saikni atjaunojam un ar visām sistēmām arī saikni atjaunojās. Atjauno organisma veselību un funkcionalitāti sniedz pretnovecošanās efektu, kas ir, man liekas, visfantastiskākais, ko var sniegt, jo mūsu kompānijas nosaukums APL tulkojās kā anti-aging product line. Pretnovecošanās līnija, kas ir ne tikai dražējas, bet kas ir arī kosmētika, kafija un vispārējie produkti. Un, kas ir pats galvenais, nav nekādu blakņu lietojot. Un nav arī nekādu vecumu ierobežojumu, ja? Te jau es atkārtojos, kuro reizi, bet, nu, paldies par uzmanību jums. Ar to arī šovakar beigšu. Cerams, ka bija interesanti. Tiksimies nākamajā reizē. Paldies, Inga. Bija ļoti interesanti. Jā, paldies, Inga. Tiešām bija ļoti, ļoti noderīgi un interesanti. Un vienmēr var uzzināt kaut ko jaunu. Liels, liels tā paldies par tik detalizētu informāciju.